Ierodoties Melngalviņu namā, visi Afganistānas misijas karavīri sarokojās ar valsts prezidentu Andri Bērziņu un ieguva arī piemiņas foto. Prezidents uzrunā uzsvēra viņu ieguldījumu Latvijas drošībā un solīja, ka turpmāk valsts vairāk naudas atvēlēs aizsardzībai. Karavīriem ir jābūt labi ekipētiem ar moderniem ieročiem. Profesionalitāte ir mūsu uzvara šodien. Solītais ir jāpilda un finansējums valsts aizsardzības spējas stiprināšanai tiks palielināts. Karavīra misija ir sargāt mieru, un jūs to esat veikuši godam. Mēs ar jums lepojamies. Ar klusuma brīdi tika godināti arī četri Latvijas karavīri, kuri pildot dienesta pienākumus tālajā zemē gāja bojā. No Afganistānas atbraukušie karavīri savukārt uzsver, ka lielākais prieks ir beidzot atkal satikt ģimeni. Sajūtas ir brīnišķīgas. Vēl ir vairāk, tāpēc, ka tagad esam Melngalvi namā un kā rotas komandierim tas ir ļoti liels gods. Un tāpēc arī krustmeitiņu paņēmām, lai ir kādreiz vēlāk ko palielīties, kad bijusi pie prezidenta. Prieks par to, ka uzdevums izpildīts, esam mājās. Prieks satikt ģimenes un būt kopā ar viņiem. Zem nebija tikušies? O, 3 mēneši vairāk. Bija atrunājās misijas vidū, 10-2 nedēļas. Un kā dēls? Sagaidīja brīdi? Nevar tikt tagad. Neatstāja tēti praktiski. Jā, mamma nav vajadzīga tagad tikai tēti. Vienīgās problēmas radot klimats. Pēc Afganistānas tūkstnešiem grūti pierast pie karstā un mitrā Latvijas gaisa. Karavīri Latvija atgriezās pēc tam, kad maija vidū tika slēgta Ziemeļvalstu un Baltijas pārējais atbalsta vienība. Tagad Afganistānā dislocēta vairs tikai daži desmiti Latvijas militāru personu, kuras apmācīs, konsultēs un atbalstīs Afganistānas nacionālo armiju. Aigars Lazdiņš, Valters Zelčs, Latvijas televīzija.